Jā, bet tagad gan cits žanrs, cita mūzika. Dosim vārdu Ilzei. Labrīt, Ilze, vēlreiz. Labrīt. Labrīt vēlreiz, kolēģi. Nu, man jau šķiet, ka katrs no mums vismaz vienai Queen dziesmai vārdu zina, bet krietni vairāk vārdus dziesmām noteikti zina grupa Quintessence un Richards Saule. Labrīt! Labrīt, Ilze, labrīt! Nu, sakiet, kā ir, cik bieži jums izdodas spēlēt roku tik agri no rīta? Īstenībā reti, jo labi izskatīties no rīta var tikai rīta panorāmas veidotāji, kā Ilze, piemēram. Jā. Un mums ir grūtāk savādāk savākties, un mūsdiena sākās nedaudz vēlāk. Bet pavisam drīz vakarā jums arī priekšā ir koncerts šovs. Šis taču nebūs jūsu pirmais koncerts šovs. Nē, šis jau būs 21. Un arī 21. Martā Ulbruks Pērlē 19. Mums ir šīs Queen mūzikas koncerts šovs un es aicinu tevi un arī visus skatītājus atnākt un pabaudīt ar mums kopā šo maģisko mūziku. 21. reizi, tas man šķiet ir gana daudz, nu katru reizi taču ir jāizdomā kaut kas jauns. Kas ir varbūt tas grūtākais sagatavojoties šiem koncertšoviem? Grūtākais ir izturēt šo visu spiedienu, kas ir katrā dziesmā, jo nu katra dziesma ir stāsts. Un es smejos tā, ka es piedzimstu un mirstu katrā koncertā uz skatuves. Un es domāju, ka jūtu arī skatītāju. Un tas ir mans message, ko es gribu arī nodot, tās emocijas un to nu, esence. Tāpēc tā ir Queen esence, ko mēs tur dodām. Kādam varbūt radīsies jautājums, kādēļ tieši Queen dziesmas? Kādēļ? Tā ir leģenda un šī mūzika ir ļoti, kā es teicu, maģiska un es gribu, lai viņa skan ne tikai ierakstos, bet lai cilvēki viņu dzird un izbauda un lai nesalīdzina, jo tā ir mūzika, kas ir klasika un tā ir jādzird dzīvajā. To nevar tā vienkārši ēst kā maizi, tā ir jāklausās un jājūt ar sirdi. Un jā, pavisam drīz jums ir priekšā šīs te koncertšos, bet varbūt kādi ir tie turpmākie plāni? Un lēnām jums jau jāsāk gatavoties uz to 25. jubileju. Tieši tā, un tāpēc es aicinu arī visus skatītājus piesakot gan projektiem Quintessence un Richardam Saulēm. Tur ir informācija, kur, kas būs arī leišos, var palielīties un Igaunijā tūrīt. Un viss notiek un varēsiet mūs dzirdēt gan vasarā, gan arī rudenī visā Latvijā. Jā. Un šorīt arī jūs izpildīsiet kādu dziesmu, kura tā būs, un tā ir jūsu mīļākā? Tā būs tad rītam piemērota dziesma, tāda uzmundrinoša par mazo sīko lietiņu, kas saucas mīlestību. Crazy little thing called love. Tas nozīmē, ka tagad jūs visus vēl pamodināsiet. Mēs ja nu kāds vēl guļ. Ja kāds vēl guļ un nepošās ar darbu. Crazy little thing called love. Ooh, this thing called love. He cries like a baby in a grand old night. It swings, it jives, it shakes all over like a jellyfish. You gotta like it. Crazy little thing called love. But here comes my baby. She knows how to rock and roll. She drives me crazy. She gives me hardcore fever, but she leaves me in a cuckoo sweat. I gotta be cool, relaxed, get in. I get on my tracks, take a backseat, hitchhike, and take a long, long ride on a motorbike until I'm ready. Crazy little thing I love. Get in, I get on my tracks, take a backseat, hitchhike, and take a long, long ride, a motorbike until I'm ready. Crazy little thing I love. This thing called love, I just can't handle it. This thing called love, I must get around
said crazy, little pink alarm. I said crazy.